Re! Viss ēters ir te! Visa pasaule šodien ir ciet. Tu vari ienākt pie manis pārslīt. Kaut arī šis gads Rita Zigmara Liepiņa jubilejas zīmē vakar, tieši savā dzimšanas dienā uz skatuves mirdzēja viņa, Mirdze Zīvere. Patiesi pārliecinoši un ļoti emocionāli izskanēja jaunas un mazāk zināmas dziesmas un tās, kuras Mirdzu pavadījušas visu dzīvi, tātad svarīgas. Vienā dziesmā viss svarīgi un nepateiks, jo ir jāraksta vairākas dziesmas. Nu, tā programma veidojās, lai tās svarīgās lietas saplūst kopā. Daudz kas maz svarīgs vienkārši atkrīt. Bet, kad mēs esam bērni, man liekas, mums ir tik daudz to sapņu un tik daudz. Mēs kaut kā mēs tiecamies, bet tā, mūsu gadi pienāk, šķiet, ka var jau iztikt daudz kā. Koncertā izskanēja dziesmas, kas veltītas meitai, dēlam, mammai, vīram. Un daļai no dziesmām tekstus šoreiz radījusi Mirdze pati. Tas bija tāds unikāls gadījums, parasti tiešām Zigmārs raksta uz dzeju, bet kaut kā toreiz viņš sāka rakstīt mūziku. Un tad mēs sākām domāt, nu, kurš dzejnieks varētu to piepildīt no savas puses. Dzejnieki nebija tajā brīdī. Nebija, nu, nenāca neviens prātā, un tad es nezinu, tad es tā iedomāju, es varētu pamēģināt. Klausoties mākslinieces spēcīgajā balsī, šķiet neticami, ka šī ir atgriešanās uz skatuves pēc 10 gadu pauzes. Kā iespējams saglabāt tik labu formu? Ļoti minimāli lietoju alkoholu. Un es arī nepīpēju. Tas man ir savu teoriju. Nu, kam balsts Dievs ir Dievs, tam viņi ir, un kam viņi nav, tam viņi neko nevar izdarīt. Mirdze ļoti pareizi izdarīja, ka viņi tomēr pārkāptam pāri un šodien dziedāja priekš mums malacs, un es domāju, ka viņai tas jādara arī tālāk. Jo emocijas ir fantastiskas vienkārši. Zigs ir muzikants ar lielo emburtu vienkārši. Viņš ir, es pat pateiktu, Zigi, tu man piedod, bet tu esi ģēnijs. Šīs dziesmas, ko Zigmārs ir rakstījis, tās nav vienkārši dziesmas. Tik Zigmāram raksturīgas un tik ļoti grūtas un tik lipīgas. Un vienkārši es apbrīnoju Mirdzu, ka viņi varēja šo visu vienā gabalā nodziedāt. Laikam nav jākautrējis no tā, cik mēs sen esam vai neesam. Ir vienkārši jādzied un jārada vēl kaut kas. Bet ko Mirdza un Zigmārs vēlētu viens otram dzimšanas dienā? Es gribu vēl ilgi ar Zigīti nodzīvot. Es arī tikai pārējais viss. Jā. Labi. Dzimšanas dienas vēlējumiem pievienojas Eva Heinsberga, Dzintars Springis, Latvijas televīzija.